Koncertu cikls Dzimuši Rīgā. Šim koncertu ciklam arī Eiropas kultūras galvaspilsētas programmā ir ļoti liela nozīme. Un es domāju, ka šis pagodinājums, ka Krēmera kungs ir varējis būt kā pirmais, kas atklāja šo koncertu ciklu, manuprāt, ka tam ir ļoti liela nozīme. Tādēļ, ka Krēmerata Baltika jau ar savu zīmi jau ir izgājusi pasaulē un stāstījusi gan par Baltiku, gan par Rīgu. Šis cikls tādu savu apogeju vai tādu centrālo tādu notikumu piedzīvos 6. jūlijā, kad operas nama priekšā tādā, varētu teikt, tādā visas pilsētas mēroga atvērtajā koncertzālē rādīs ļoti daudzus māksliniekus un veselu tādu plejādi mūsu lielo talantu un ekscelenču. Un mēs esam arī priecīgi, ka šis koncertu cikls un šis koncerts 6. jūlijā ir ieinteresējis daudz valstu televīzijas un tiks veidot arī starptautiska tiešraide un pēc tam arī raidījumi dažādu valstu televīzijās. Tas ir tas, kā mēs varam pastāstīt par Rīgu kā Eiropas kultūras galvaspilsētu, par Rīgu kā mūziku mīlošu pilsētu, kā arī par Rīgu kā pilsētu, kur ir dziļas tradīcijas, kur ir dziļa izpratne par kultūras vērtībām.